Savukārt kuldīgā šajās dienās var sastapt braucošas klavieres, džez bāru, kas pārvietojas muzikālu mini-auto un mūziķus uz garām kājām. Te arī tvērienīgs festivāls kuldīgas vasaras vitrāžas un vecpilsētas iela, kas atvēlēta tikai gājējiem, pārtapusi par sastapšanās vietu ar dažādu valstu ielu muzikantiem. Ielas gaisotni izbaudīja arī Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Festivāls kuldīgas vasaras vitrāžas rit pilnā sparā un šķiet, ka mazpilsētā nav vietu, kur nenotiktu kāds pasākums. Piesātināti ir arī gājēju iela, tā atdota mūzikai, mākslē, performancēm un pārsteigumiem. Te sastopama mākslinieki gan no Latvijas, gan citām valstīm – Nīderlandes, Vācijas un Itālijas. Lorenzo Gianmario Galli ir itālis. Viņa muzikālais aprīkojums ir ap 17 kg smags, bet mākslinieks ar to rīkojas tā, ka to neviens nemana. Tas ir tik maģiski, ka iet garām tik daudz cilvēku, sarunājas un ir kopā. Tas ir tik skaisti un aizraujoši. Šodien te ir daudz brīnišķīgu mākslinieku. Mūzika ir visur. Jauki! Ielu performances ir kļuvušas par neatņemamu kuldīgas festivāla tradīciju. Ikreiz arī svētku rīkotāji radījuši kādu jaunu pārvietošanās līdzekli, ar ko muzicēt ielās. Daudz vietu jau pazīstams ir braucošās klavieres, iepazīts arī džeza bārs, bet šogad pirmais iznāciens mazajam auto. Viens no pirmajiem to iemēģina mūziķis Lauris Amantovs. Ātrumus var sāstāt trukuri. Līdz sestiem ātrum es tagad tikai ar trešo braucu. Braukšanas ātrum. Jā, un tad var arī uzpīpināt. Tāds, tā interesanti, tas tā kā bērnībā bija meža parkā tie elektromobīļi, kur varēja pa to treku braukāt, kaut kas līdzīgi. Reku galvenais fans jau ir ieradies. Čau! Patīk, jā? Padejosi? Līdzās stāvošā mazā fana mamma saka, ka bērnam tik ļoti viss patīk, ka nespēja pat tikt līdzi. Ziniet, jā, es skrienu pakaļ bērnam, man nav patiesībā laika izbaudīt to visu, jā, tā pilnā apmērā. Patīk ļoti, patīk izrauties, protams, ļoti skaisti. Tas ir tas prieks, kas pārnesās no tā cilvēka, kas sniedz otram prieku uz to, kas viņu saņem, un atpakaļ. Kuldīgas novads ir viens no sadarbības partneriem Liepājai, ka tā būs Eiropas kultūras galvaspilsēta. Ielu māksla un performances ir pasākumi, uz kuriem aicinās Kuldīga. Tādas ielu mākslas lietas jau vispār nevar notestēt ārpus ielas, respektīvi to nevar izdarīt sēžot kabinetā, to var izdarīt tikai pilsētvidē. Tad, kad mākslinieki satiek pilsētniekus vai pilsētas viesus un spēlējas ar šo te satikšanās prieku. Un jāteic, ka muzikanti pārņēmuši ne tikai ielu, bet arī jumtus, laternas un soliņus. Tiesa gan mākslinieces Ineses Sulojevas izlolotus. Ieva Benefelde, Alans Peršavičs, Skrundas televīzija.